Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām savu sižetu sēriju par suņiem. Tā gan, viena no svarīgākajām suņa dzīves sastāvdaļām ir, protams, došanās pastaigā kopā ar saimnieku. Un vienalga, vai dodamies ārā no dzīvokļa vai pie mājas dārzā, ir jāievēro virkni noteikumu, lai pastaiga gan sunim, gan arī saimniekam. Starp citu, izvērstos par prieku, nevis par stresa pilnu pasākumu, baidoties apmeklēt vietas, kur ir citi cilvēki vai citi suņi. Suņa skološanas ABC kolēģis Uldis Birziņš ir sagatavojis trīs sižetus, kas veltīti tiem, kā tad pareiz ar suni doties ārā. Šorīt redzēsim pirmo stāstu, kas veltīti sagatavošanās posmam, lai mēs droši varētu doties uz ielas. Pirms došanās ar suni ārā saimniekam jāparūpējas par pareizu aprīkojumu, proti jāizvēlas kaklasiksnu un pavada. Līdzīgi uzliek vienkārši kaklasiksnu un sunis velk. Ja, tad viņam visu laiku spiež ciet barības vadu, visu laiku ir liela slodze uz kaklu sprandu, un tas nav labi. Ja, nav labi. Tieši tāpēc ir arī iemaukti, kuras viņam uzvelk. Bet iemaukti stiprinās un viņam vat šeit. Un tajā brīdī, kad viņš velk, un šitā vieta viņu velk uz apakaļ, jo? Pakajam kājams un laika atsparās uz priekšu, un īpaši uz jauniem suņiem vai skucēniem, ir milzīgs slodze uz muguru, pārāk liela, ka vajadzētu būt. Līdz ar to var traumēt mugurkaulu, nemanās priekšējais kājas var iziet uz ārā. Nav ideāli kaklasiks, un tāpēc ir jāpanāk, lai suns mūs nekad nevilktu. Galu galā saimnieks iziet pastaigāties ar suni, nevis otrādi suns izved pastaigā saimnieku. Kinologs neiesaka lietot izvalkamās pavadas ar rullīšiem. Tātad tu tagad esi suns. Turi. Ko tu dari? Rauju. A, kāpēc tu rauji? Pēc, ka man velk. Vai ne? Tas ir tāda normāla aizsaga reakcija, bet tad, kad es velku, tu velc pretī. Vai ne? Un suns darīs tieši to pašu. Tie brīdī, ka pavada nostiepjās, viņš vēl vairāk vilks projām. Un gribētu man nepārāk pateikt tās izvalkamās pavadas ar rullīšiem, jo tas rullīts visu laiku tā pavada velk iekšā tur. Ja visu laiku velk iekšā, visu laiku tā pavada ir nospriegot, un visu laiku dod sunim tādu signālu skrim prom no manis. Labāk izvēlēties vienkāršākas pavadas. Turklāt būs vajadzīgas divas. Viena īsā, pusotras līdz 2 metri. Tā būs nepieciešama ejot pa ielu un pagalmiem. Otra garā pavada, 5 līdz 10 metri, pastaigām pa parku vai mežu. Un atkārt suns ir tāds ne līdz galam vēl iemācīts, bet nav arī gluži vairs tā, ka nemācīts, tad vienkārši to garo pavadu var nomest zemē. Ja, un tas suns skrien, un ja pienāk kaut kādu x stundu, ka viņu vajag ātri savākt, tad es tās garās pavadas var viņu noķert. Bet, ja pavada met zemē, tad obligāti pavadai nedrīkst būt cilpa galā. Ja, jo es tās cilpas viņš var aizķerties, kad saknes aizķerties tā pavada, un var ļoti strauji apturēt, viņš ir gūt traumas. Un vēl dienakts tumšajā laikā suni vajadzētu aprīkot ar gaismas elementiem, iegādājoties kaklasiksnu ar lampiņām. Vajag likt nevis mirgojuši, kura mirgo, bet kas visu laiku tā monotona spīd. Jo tā mirgojuši, īpaši tumsā, ja visu laiku ir tumšs gaiss, ja tur sabojās ir savu suņa redzi. Kad nepieciešamais aprīkojums ir iegādāts, varam doties ārā. Par šo procesu stāstīsim nākamajā sērijā. Uldis Birziņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.